Re, viss ēters ir te! Tik tālu vakardienas diskusija, bet šodien ar saukli kopā ar Ukrainu, kopā pret Putinu, notiks Rīgā organizēts gājiens, un tas sāksies 2011. To rīko Latvijas pilsoniskā alianse. Pašlaik mums tiešraidē pievienojas alianses vadītāja Kristīna Zonberga. Labrīt, Kristīna! Prieks jūs redzēt šādā saulēnā dienā. Pastāstiet lūdzu vairāk par to, kā notiks šis gājiens, kur sāksies un kur tālāk ritēs. Tātad mēs visi sākam pulcēties 2011. Pie brīvības pieminekļa un aptuveni 2011.20 mēs sākam kopīgā gājienā virzīties uz Ukrainas vēstniecības pusi, kur tad mēs arī pabeigsim šo gājienu, kur notiks pēc tam dažādas uzrunas, cilvēks stāsti dalīsies ar saviem pārdzīvojumiem, pieredzēm, un arī būs orķestris, koris tur gala šajā te posmā. Kristīna, vai pastāstīsiet, kas būs tie cilvēki, kas uzrunās gājienu dalībniekus? Mums būs dažādi šie runātāji, tie būs arī, kā piemēram, būs Valdis Atlers, bijušais prezidents, būs arī Igaunijas bijušais prezidents Ilves, būs vairāki arī gan no tādas garīgās puses, gan no māksliniekiem, no dažādām kopienām, gan no Baltkrievu, gan no Krievu un vēl citām arī Lietuvas, kas tad dalīsies ar ļoti dažādiem šiem te, saviem skatījumiem par to, kas notiek šobrīd Ukrainā. Un kas jāņem vērā? Vai ir kaut kā īpaši jāsagatavojas tiem, kas plāno doties gājienā? Kā minējāt, jā, šodien ir saulains laiks, tomēr ir gana vēsts, tāpēc ķerties silti. Otrkārt, protams, mēs aicinām līdzi ņemt Ukrainas karogus vai kādu citu simbolu liku tādējādi paužot atbalstu. Un, protams, mēs nevaram aizmirst par to, ka pandēmija nav beigusies, un mēs aicinām ievērot arī šos te drošības pasākumus, kas ir maskas un distances, cik nu tas ir iespējams, jo tomēr mums ir jābūt arī uzmanīgiem pašiem. Kristīna, man vēl viens tāds mazliet negāns jautājums. Ukrainas karogu šobrīd ir liels deficīts. Ja kādam nav izdevies atrast, vai var iet tukšām rokām vienkārši, vai varbūt pie brīvības pieminekļu uz vietas varēs saņemt kādus plakātiņus vai karogus, ko izmantot? Protams, tas, ka nav karogs, tas nevar būt šķērslis, lai piedalīto šajā gājienā. Galvenais ir šī te vēlme paust savu atbalstu. Būs pie pieminekļa. Mēs esam sagatavojuši gan šo dažādos plakātiņus, ir sadrukāti, ir mums arī uztaisītas Ukraiņu karogu krāsas lentītes, kā arī noteikti būs vairāk, ja mums ir atsaukušies, kuriem ir vairāki karogi, līdz ar to noteikti tur uz vietas cilvēki arī būs tādā kopīgā sajūtā un dalīsies ar savu pieejumiem vai šiem materiāliem. Lielas lietas, paldies! Lai būtu labs gājiens un daudz cilvēku, novēlēšu tā. Tātad bija Latvijas pilsoniskās alianses vadītāja Kristīna Zonberga un atgādina, ka 2011. Pie brīvības pieminekļa sāksies atbalsta gājiens Ukrainai. Tie, kur klātienē nevarēs piedalīties, var sekot pasākumu tiešraidei Latvijas televīzijas pirmajā kanālā, portālā lsm.lv un arī Latvijas radio.